Drošākā vieta pagalmā – suņbūda. Katru trešdienu 8:00 no rītā. Radio Boom FM. Studijā Artus Kaimiņš. Raidījumu piedāvā Spirits and Wine. Spirits and Wine. Oriģināli. Andrejsalā, Spice Home un Liepājā. Есть чем платить, но я не хочу победы любой ценой. Я никому не хочу ставить ногу на грудь. Я хотел бы остаться с тобой, просто остаться с тобой. Но высокая в небе звезда зовет меня в путь. Группа крови на рукаве, мой порядковый номер на рукаве. Пожелай мне удачи в бою, пожелай мне не остаться в этой траве, не остаться в этой траве. Пожелай мне удачи. Blakus, blakus, sēdēt. Labrīt, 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 labrīt. Laiki minūtī, Boom FM, suņbūdā. Studijā Artus Kaimiņš. Nekur nav tik droši, kā suņbūdā. Labrīt, visapkārt ir kārtējā trešdienas suņbūdā. Radio Boom FM. Ēterā mēs atkal esam šeit. Labrīt, labrīt visapkārt visi, kas mūs klausās, labrīt arī un labdien, kas mūs skatās jau internetā. Šobrīd ir, mēģināsim turpināt pagājušās nedēļas iesākto tēmu par atbildību, kas ir, manuprāt, jau notiku jau šis vārds atbildība, jau drīz jau bērni tiks saukt šajā vārdā. Man būs meita atbildība, jo tas ir modernākais vārds, kas šobrīd tiek runāts, un tas ir populārākais vārds – atbildība, atbildība, atbildība. Bet notiekās milzu spekulācijas šobrīd ar šo te vārdu, un tā vairs nav tā atbildība. Tas jau ir populisms, kad notiek vienkārši deķīšu raušanu uz savu pusi, un neesmu lasījis nevienu. Neesmu lasījis nevienu ziņu internetā, kur pēdējā rindkopa nebūtu sakarā ar traģēdiju 21. Novembrī tas un tas un tas un tas notikās tur un tur un tur un tur. Vienalga, par ko tiek rakstīts, ja vien tur ir kāds politiķis. Šodien, dāmas un kungi, mums ciemos ir Saeimas deputāts Aleksejs Lauskutovs. Labrīt, Lauskutovs. Labrīt. Mums ir ciemos Ivars Ieps. Labrīt. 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 Tad kungi, abi divi. Ar politiku ir uz tu. Viens pelna naudu ar to, otrs pelna naudu ar to. Viens ir Saeimā, otrs runā par to. Un es gribētu, lai jūs man, kungi, šodien izskaidrojat kā pilnīgam mudakam,
kas notiek šobrīd Latvijā. Tas, ka mums ir pilsēta, tas ir valsts valstī, tas ir skaidrs. Nu, tas tā kā normālā Krievijā ir Maskava, ir Sanpēterburga un ir vispārējā Krievija. Tāpat ir ar Latviju, Latvija un tad ir Rīga. Bet, dāmas un kungi, ir tāda lieta, ka par teātra izrādēm šajā valstī ir jāmaksā. Biļetes ir diferencētas dažādās cenās, par kino šajā valstī ir jāmaksā, savukārt par cirku šajā valstī nav jāmaksā. Vakar bija cirks no 12. dienā līdz 14.29. Ļoti profesionāli veidots tāds uzvedums. Es runāju par Rīgas domas piketu, ko es varētu nosaukt pārpret vai pretpār, kā gribās. Nu, tu var cepties tā vai tā. Jo kāpēc tas ir cirks? Tāpēc, ka, Džeki, jūs pamanījāt, vakar bija šis te pikets. Ja? Par ko viņš bija? Tur bija divas puses. Tātad, Loskutov, kungs, sāksim to, jūs esat krīvs? Nē, stop, tu esi krīvs? Tas tāds, kā tu ņem, pēc pasas latvietas. Pēc pasas latvietas, bet... dzimtas valodas krīvs. Bet mīlējies tu krīviski? Gan. Smiesies tas, kurš smiesies pēdējais, Aleksē. Tad par to runu, kad šobrīd notiekās tas, ka ja pirms divām nedēļām šīs te Maksims traģēdijas laikā mēs tiešām bija šī te neparastā savienošanās starp šīm divām. Mēs dzīvojam vienā valstī divas tautas, krievi, latvieši, un tad notikās tas te visparastākais brīnums, kad krievs pienesa sedzeņu un latvieci iedeva desmaiz viens otram, un tā bija tā vienošana, tā vienotība. Tad kāpēc vakar notikās kaut kas tāds, ko es sauc par tautu kaut kādu naida kurināšanu? Jo tas, kas vakar notikās, tas es nekā savarāk to nosauku, ka divas puses vienlaicīgi, ko viņas dara, viņas nu, kas tas tāds bija? Viens bija atveno Ušakovs, ja? Bija atvedis man ar autobusiem tants no visas perifētijas, kas mums te ir, vai ne? Es godu vārds, es parādīšu, mums tagad atbrauc busiņš, jisks, ja? Tā viņa, laikam, džisks vai jisks, es nezinu, kā viņš turpēc izrunājās, atverājās vaļā busiņš, un tad visiem, Loskutov kungs, deputāta kungs, vai jūs zināt, kur var nopirkt Rīgas domas karogu? Es domāju, ka nekur nevar nopirkt, ka var saņemt tikai Rīgas domē. Jo es, nu, zinu, ka Latvijas karogu var nopirkt. Nu, es nu, esmu pats arī viņus iegādājies pāris, bet Rīgas domas karogu es tiešām nezinu, kur var nopirkt. Un tur bija visi karogi vienādi uz vienādiem mastiem. Tas un, bija pašuši. Jā, bija šuvuši paši mājās. Bez sarkasma. Reāli nopirkts pasākums, kur atnāk tantes, kuras latviski ņimū ņemē, viņām prasa, ko jūs šeit darat? Čeho! Ko jūs šeit darat? Mīza Ušakova! Ušakov haroši! Tur bija divas lielas grupas. Labi organizētas tantes, kas man atgadina Staļinijas demonstrācijas krīvi. Viņas arī no tā laika arī bija tur, jā. Tas gan plus Rīgas satiksmes darbinieki, kas izmantoja savas tiesības bezmaksas, izmantot savu dienas transportu, un tie, kas stāvē ar plakātu, ar plakātam, kas izskaties pēc lāpstā. Es aicinu visus, kas dzīvo Rīgā, bet nav šeit deklarēti spērt šo soli. Tad jūs ar saviem nodokļiem palīdzēsiet savai pilsētē kļūt vēl skaistākai. Nu, protams, var braukt pa velti. Lai tā braukšana iet, nav par to runa, nav par braukšanu. Runa par to, ka notiekās naida kurināšana. Runa ir par to, ka cirks, kurā vietā bija. Par to, ka pēc šīs te nedēļas tagad atbildība uzņemsimies atbildību. Tagad ir jāuzņemās atbildība. Un, nu tad, nu, dalojušā kof, vai ne? Momentāli, vienotība. Tas ir jūsu grupējums, tā pareizi sāk. Grupējums tas, nu pārtīk. Olafs Pulks, vai ne? Ko tas vispār, un kungi, nekur mēdījos tas nav pieejams. Es sēdēju pie datora, pielips pie ekrāna, jo tas bija live streams, tagad jau ir izgriezts visārā, un tas vairs nav redzams. Es sēdēju un reāli ierakstīju to visu. Tādu cirkas nebija redzēts. Pēc tām vecām tantēm iznāk Misters 20 un iznāk Ušaks. Iznāk ārā abi divi un saka viņām bučoties. Sāk bučoties ar šīm te dāmām. Tād atnāk jūsējais Olafs ar sarmīti, vai ne, ar bundziņām, tādām trijām, kas izklausījās šādi, te tu jās pateikšu tā, kur mums palikās pikets, tad latvieši, ja, par. Tas neizklausās pēc latvieši. Tas ir par Ušakovu, ja? Jā, tas ir ievads. Tas viss ir izgriezts ārā, tagad ir, ej, latvieši.
Latviešu bija 40. Aptuveni, manuprāt, tie bija cik, nu, pār tūkstotiem, viņi tur stabili bija, tie, kas tur bija tie rācnām. Jā, un kas bija visdīvainākais, ka tie krievi bija spēcīgāki, neies ar to, ka viņi bija vairāk, bet ar to, ka viņi bija vienoti. Un latvieši stāvēja aiz tādas sarkanas lentes, tā kā parasti ir filmu pirmizrādēs tāda novilta smuka sarkana lente, stāv policisti, un te viņi kaut ko tur šļups, tur kaut ko mēģina pateikt. Kā piemēram, par ko es te mēģināju runāt, jau šis te kungs vārdā Pulks, ja, kurš teica šādi te. Jānis Mārtiņš Skuju jau bija pieteicis piketi tieši Labadzīņš. Pretī domes ieeja, nu, viņš pirmais to izdarīja, nu, bet tā kā mēs redzam, šis ir atdot vieta Ušakova atbalstītājiem, tas ir jāprast domas administrācijai. Kurš ir loks, man interesē? Nē, kurš ir loks? Mārtiņš Skuja ir loks vai mēs esam lohi? Kā var paņemt un taisīt piketu? Tu vispār Latvijas vēsturē, tas ir bijis, kad par un pret vienā laikā. Protams, jā, pie brīvības pieminekļa pavisam nesen. Nē, nu domā, tas, bet, nu, jā, nu, tieši par to ir runa. Tieši par to ir runa. Uzliek tās tūmas, vai ne, un tad dombrau, vai ne, ar putām uz lūpām iet grūstīties. Nē, nu labi, tas, kas šitai, ar ko mums ir darīšana, ir skaidrs tas, ka, nu, tuvāko mēnešu un, droši, iespējams, gadu laikā mums iznāks dzīvot ar pastāvīgu konfliktu starp Rīgas domas vadību un valdošo koalīciju Saeimā, nu. Tas ir garantēts. Jā, tas diemžēl tā ir. Nu, mēs redzam, kā tas izpaužās. Īpaši estētisks smuki tas nebija, bet, nu, ja cilvēkiem gribas Rīgas centrā padauzīt bungas, nu, kurš viņiem to var aizliegt? Nē, bet tagad tu bērns kauns skatīties. Piketi organizētājs, jo tas bija interesants pretgājums no Ušakova un viņu komandas puses. Bija pieticis pikets, viņi uzreiz šo situnu organizē pret piketu, kam deva priekšroku, kas saka, piduru. Profesionāls teātris notiekās tad, kad viņš sākās vienā laikā un beidzās konkrēti vienā laikā, jo aktierim beidzās darbs, viņam jāiet mājās. Šis te pikets beidzās 14.29. Uzminiet, cikos beidzās live streams. 14.29. Tā nenotiek. Ja pasties Ukrainā, kas notiek šobrīd, tur visu laiku kaut kas notiek, nav beigas, nav sākums, nezinu, kad beigsies, kad sāksies. A mums viss ir čotka pēc papīra. Tāpēc, ka tas ir nopirkts pasākums, tas ir viena lieta. Loskutev kungs, atvaino Ivar, kas to pārtrauc. Loskutev kungs, tu esi godīgs? Jā. Tu nemelo tagad. Un šīs acis spēja melot, vai tad? Nē, nopietni. Nē, nu, mēs jau 20 gadus esam ņirguši, davai neņirdzam vairāk. Neņirdzam. Nu, ko par acīm? Kāds vizuālam izskatam nav nekāds sakars. Jūs iet godīgs tātad kā deputāts? Cik jūs gadus esiet deputāts jau? Vairāk kā 3 gadi. Vairāk kā 3 gadi. Jūs, nu, jūs esat jurists. Tu esi jurists, pareizi? Jurists. Tad tu man varbūt var izskaidrot, kādā veidā tu kā jurists varēji pieļaut šādu te ārprātu ar Mārtiņa Šicu atlaišanu. Mārtiņš Šits nav atlaists, viņš arsta dienā. Nerunājam par šitām te visām. Tu man prasa, ka jurists. Okay. Atbild man kā cilvēks, kā deputāts, jo pat tevi vēlē un tā tālāk. Jurists, protams, māk palkoties ar saviem argumentiem un padjēlu. Padjēlu ļoti vienkārši. Kam ir informācija nav pārbaudīta, tā nav publiskojama, bet tas pat mazākais. Ja viņš publiskotu pats, man būtu bišķi cits priekšstāds. Viņš atdeva informāciju, kam viņš gribēja. Šajā gadījumā portālā... Tās nav aizliegts. Tās nav aizliegts. Ir aizliegts dot informāciju par cilvēkiem, kas ir slimi, par viņu diagnozēm un viņu personu kodiem. Ja būtu informācija... Pirmais vainīgais, atvaino Aleksē, pirmais vainīgais, kas ir noņemts Mārtiņš Šits no savām, par ko viņš ir profesionālāks, par jums visiem kopā ņemot. Savā vietā viņš ir. Viņš tiek noņemts nost un to dara atvaino man Circen, tā ir jūsējā, vai ne? Nē, viņu noņem vai atstudināja viņu tieši priekšnieks. Kas ir viņam priekšnieks tam priekšniekam? Bet kas viņam ir priekšnieks? Kas ir ministrs viņam? Kas ministri ir priekšnieks? Kas veselības ministrs? Kas smieklīgs? Veselības ministrs nejūtās vispār atbildīgs. Kāpēc nenotiekās, ja tu esi jurists? Brīvību Šicam! Tieši tā, brīvību Šicam! Kas smieklīgs, Aleksai? Kāpēc, kādā sakarā viņš tiek noņemts no sasir? Tas ir viena lieta. Nākamā lieta par to jūsu Dombrovski, ja? Kurš tagad demosionējam. Tagad, kā viņš to pateica? Dāmas un kungi, vai esat redzējuši mazu bērnu, kuram atņem rotaļlietu? Tas ir tā šādi. Paziņoju par savu atkāpšanos no ministra prezidenta amatu, uzņemoties politisko atbildību par Zoltūdes traģēdija. Malacis, visu cieņu, politiskā atbildība. Atbildība, kā mums šis te vārds ir tagad ļoti tāds, nu, aiziet. Bet tas notiekās ar trīcošu lūpu, un neiz par iekšējo tur varbūt tiešām sāp un tā tālāk. Bet kāpēc viss notiekās
Čeržopu atvainojiet. Otrādāk. Kāpēc? Kāpēc no sākuma Dombrovskis varēja atlaist Circeni, varēja atlaist Pavļutu, varēja atlaist Kozlovski? Iekšlietu ministru. Circeni par ko? A par ko nē? Par to, ka kāpēc par to, ka šīs noņēma. Par to ir runa. Nē, bet nu viņa taču ko tu smejies, Aleksei? Par ko tu smejies? Nu, tu man izstāsti, kā tantei, un to Bauskas. Saprastu, bet kā par ko Circeni jau pie par to? Par to, ka viņi no vienotības viņi nedrīkst ņemt nost, tāpēc? Nē, viņu var ņemt nost, bet ja tu biji runas par premjera demisiju, bet vajadzētu arī ņemt nost Circeni. Jā, un tad viņš var... Un man nav nekādu sakaru. Nu, un Pavļu, tam arī nav nekādu sakaru tādā, pēc visā šādā, pēc šīs tā politiskās atbildības. Pavļu, starp citu, pirmais bija tas, kas izrunāja vārdus atbildība. Viņam bija atkal tā vēstulē, kas gan, nu, diez pārliecinoši neskatīts. Nē. Nu, neskatīts gan, bet viņš bija pirmais, kas papāt. Ok, Aleksei, šāds liets. Tā tomēr ir milzīga skaita neaizsargāt cilvēku slepkavība. Un tu atnāci šeien, un tu ņirdzi. Tu ņirdzi pēc divām nedēļām. Es nenirdzu par traģēdiju. Jo tā traģēdija tagad kļuvusi par milzīgu spēles laukumu. Jā. Un tas ir iebils. Jā, tā ir taisnība. Tas tiešām ir milzīgs spēles laukums, kā es teiktu, rādījumu sākumā. Katrs vāk deķu savu pusi. Viens te tagad taisa piketu, vai ne, kurš nav dabūjis savu kaut kādu tiesiņu, vai ne, savu kaut kādu mazo gabaliņu, vai ne. Jo, dāmas un kungi, šobrīd atkal Latvijā ieslēdzās juristu laiks. Jo tagad mēs sāksim interpretēt likumu, sāksim interpretēt jēgu, sāksim interpretēt vārdu nozīmi, UTT un tā tālāk. Lasku tavu kungs, jūs taču esiet jurists, atkārtosim vēlreiz, bet ja, kur ir likums, tur taču ir arī korupcija, pareizi? Diezgan bieži. Tad jūs tā kā, tu biji korupcija, tā knabā kādreiz? Bija. Vai ne? Un tagad ir Strelčenoks, ja? Un viņš tika novērtēts ar 3, pareizi var es saku? Nepareizi. Kā nepareizi? Es lasīju internetā, viņi novērtēja ar 3 no 10 balēm ar 3. Tā tagad citīgi pasniedz. Viņš novērtēts ar atzīmi C, kas nozīmē, ka viņš pilnīgi tiek galā ar saviem pienākumiem. Viņš negrēb zvaigznes no debesim, bet viņš arī, kā saka, negrēb ko, lai būtu vērtējums D, kas saka, gandrīz ciešami, bet nepieciešami uzlabojami. Viņam ir stabils... Nu, viņš ir ieskaidīts, viņš ir tāds harašist, kā teksis. Jā, bet mums atvainojiet, te nav kaut kāda pamatskola. Tas ir knā priekšnieks. Bet es domāju, ka nav daudz vadītāju, kurus vērtētu tik bārgi, ka vērtētu. Bet lasku tev, ko jūs ņematies? Cik ko tu ņemies pa to saimu? Gal galā varbūt vajadzēja iet tur atpakaļ, nē? Jo... Politiķi nepiestāv ieņem to kreslu. Nu, okay, nu politiķi, te ir politiķi, te nav politiķi, nu tur. Paga, Džeki, tā, stop. Džekam ir 3. Ko jūs, kas ir smieklīgs? Džekam iedod trīnieku, un viņu pārdzēļ nākamajā klasē. Stabili labi. Stabili labi. Gandrīz viduvē, tā atzīme, gandrīz viduvē. Paiet nedēļa, un Kalnmaiers, jā, saka, ka vadības maiņa, nomaiņa nav vajadzīga, mēs viņu pārceļam nākamajā klasē, tā ir nākamā lieta, ko es lasu internetā. Ko? Nē, es lasīju tādu lietu? Par kādu klasi? Nu kā, nu kā? Kalmajers viņu pārceļ par to, ka nu izsaka, jā, viņam ir ieskaitīts. Turpināt, viņš drīkst turpināt. Tad korupcijas, mums valstī nav korupcija vai kā? Korupcija ir, korupcija būs, bet situācija, solīti pa solīti mums labojas. Tātad šis jo, politiķis, dāmas un kungi, mums atklātā veidā pasaka, ka korupcija ir un korupcija būs. Protams būs, bet bildi uzlabojas. Bildi uzlabojas. Un saturs? Un saturs, es domāju. Un saturs uzlabojās. Un saturs ar... tikai vakar publiskot pēdējie rezultāti, kad Latvija pirmo reizi pakāpusies tik tālu, ka aiz Latvijas ir 7 Eiropas Savienības un Rietuma Eiropas valstis. Dabriežtis. Mēs esam atpakaļ. Белый снег, серый лёд на растрескавшейся земле одеялом лоскутным на ней город дорожной петле, а над городом плывут облака, закрывая небесный свет, а над городом желтый дым, городу 2000 лет, прожитых под светом звезды по имени Солнце. Thank you.
война без особых причин. Война – дело молодых, лекарства против морщин. Красная, красная кровь, через час уже просто земля. Через два на ней цветы и трава, через три она снова жива. И согрета лучами звезды по имени Солнце. Spirits and Wine. Pārsteidzoša iepirkšanās. Andrej Osta, Spice Home un Liepāja. Drošākā vieta pagalmā. Suņbūda. Suņbūda. 8:26 minūtes jūs esat šobrīd ieslēguši savu drošāko vietu pagalmā un gaisā ir suņbūda. Pie manas ciemos Aleksejs, tās kurš Loskutovs, pie manas ciemos Īvārs, tās kurš Ījaps. Īvārs, saki man tā, tu taču esi gudrs džēks, tev pat tev cilvēki runā, ka tu esi gudrs džēks. Nu, tas prieks, es cenšos attaisnot tas ir kompliment. Jūs visu cerības. Jā. Saki man tā, ja šobrīd ir šis te laiks, es domāju, ka tu arī savā dzīvē tādu neesi pieredzējis, ka ir iespēja kaut ko mainīt. Un tagad ir tas, ka mēs to varam mainīt. Un saki, kāpēc tu nepalīdzi to darīt? Pagaid, tu domā to mainīt, ko tagad jauno valdību sastādīt? Perfektā valdība. Attieksme. Nu, vai kā mainīt? Attieksme. Es domāju, mainīt. Es domāju, katru dienu kaut ko mainām. Nu, mēs mainām, jā, mēs mainām drēbes, mēs mainām to, bet notiekās tāda lieta, ka šobrīd tu esi reāli kā indivīds šajā valstī apdraudēts, jo no šī tā alkatība un nolaidība reāli apdraud tavu dzīvību. Reāli apdraud. Un šī alkatība un nolaidība valsts pārvaldē ir izdarījusi tādu lietu, kad ir notikusies arī šī te traģēdija, kā viens no, būs var vēl varbūt kaut kas, pasarga Dievs, lai tā nenotiek. Bet tu redzi, kā viss ir izspuvis, tu pat to raksti ilgi un sen un dikti, tev ir viedoklis, kāpēc tu nu, kaut kādā veidā neparādi to ceļu pusi, vietu, uz kuru pusi, kā darīt, un pateikt, ot, Džeki, ņemiet lāpstu, un tagad rokam šeit, vai arī Džeki, ņemam ķieģeļus, taisam šitā. Vai, kādreiz, es pieņemu, ka tu esi pats ar tiem Džekiem kādreiz runājis, tev liek, tev rodās tās iespējas, ka pie viņiem var aiziet un pateikt, davai paņem lāpstu un rocis tur no sienas līdz pusdienām. Es tev saku tā, par domu. Saprat, ir tā ideja, es saprat, doma ir tāda, ka kadram ir kaut kādas stiprās un vājās puses. Es neesmu nekāds dižais administrators. Esmu tādām lietām vienkārši, nu kā lai to saku, kadram ir stiprās puses. Nu, pasties, piemēram, uz kaut kādiem visiem šitiem te mūsu, kas tagad raujās politikā. Viņiem acīs deg, ka viņi tur grib būt klāt un grozīt tos kloķus, un viņiem tas sastāda visu dzīves jēgu. Viņš gulēt nevar, ja viņš tur nav. Man tā nav. Saproti? Uh-huh. Bet es nenoliedzu, ka kādreiz kaut kas tāds varētu notikt. Bet es domāju, ka Ivara Lapsta ir interesanta, jo viņš vai nu sakot, vai nu jautot, liek mainīt domašanu. Nu, mainam te mainam, bet kas notiekās? Mēs esam novaduši šo valsts tik tālu, ka mēs būvējam lēt strādā, nekvalificēti speciālisti, pirtspējas līmenis ir mazs, investori spiesti taupīt. Sīls tāds advokāts mums ir, matu nav viņam, bet tas ir viņa vienīgais mīnus, manuprāt. Ir viens liels iemesls, tā ir nabadzība. Mēs esam nabagi. Un tu, Loskutov, kā jurists, kurš likums zin, saprot, kā viņš ir uzbūvēts un kas lācitim vēderā, kā var būt tā, ka tu tas ir balsoji par to būvinspekcijas vai pret? Es nebiju saima tajā laikā. Tu nebiji tajā laikā saima? Nebija tajā laikā, nebija? Es Bet tu balsotu par vai pret, ja tāds būtu tagad? Es balsotu par, jo tas bija saistīts ar budžetu, ka visu to konsulētas programmu. Paga vēlreiz. Tad Dombrovskis balsoja par, un tu arī būtu balsojis tagad, ja tev būtu jābalso, tu arī balsotu par. Tagad, kas saka, atskatoties, protams, laikam būtu savadek, bet toreiz es balsotu tā, jo no vienas puses funkcijas nebija likvidētas, no otras puses tās piederē pie taupīšanas programmas. Vai tu zini, ko nozīmē ascendum? Latīniski ir tādā. Nosaukumu esmu dzirdējis, ko tekstu zinu. Vai tu zini, kas tas tāds ir? PR firma. Jā, bet vai tu zini, kas ir jādara ar viņu? Un kādā veidā, ja tu pa korupciju saproti, kā var būt tā, ka lai vabūtu kādu valsts pasūtījumu šajā būva laukā, ja, ir jāsniedz oficiāls ziedojums šai te ascendumam, un tad tu tikai var turēt. Un tas ir ekonomikas ministrija, viena no galvenajām amatpersonām šo te ir izveidojusi.
legālu ziedojumu šam te ascendumam, kas latviski nozīmē, kā bija latviski tas vārds? Uz augšu kaut kas. Nē, kā bija? Tuņās mēs pats, pofē, kā, bet doma par to ir skaidrs, vai ne, ascendumu? Sāst man. Nu? Doma visi vienkārši, ka tās apgalvojums ir tāds, ka var arī tiesu darbus iedzīvoties. Piekļūšana. Latīnijas, es uzmēju, piekļūšana. Ļoti labs nosaukums. Jā, starp citu, jā, pat cinisks. Pat zināmā mērā cinisks. Par tiem likumiem atbildes nesasniedzu, jo juristi un ja vēl politiķi vienā personā esoši māk ļoti labi neatbildēt uz jautājumiem. Vai tā ir tāda pierasta praksa politiķiem? Ļoti dažādi. Šajā gadījumā man atbildē, ja es pateicu, ka ar tavu apgalvumu var iedzīvot tiesu darbus, jā. Bet es kā jurists un kā politiķis... Nē, es jau saku manuprāt, es jau saku visu laiku, tas ir manuprāt, tas ir, man tā šķiet. Tas ir ļoti pareizi. Man tā šķiet, nopiet, man tā šķiet. Pēc nepārbaudīts informācijas. Nu, jā, nē, tas ir man kā juristam un kā politiķim nav tiesības nākt ar skaļu apgalvumu, ja man nav pārliecības. Es, ne, gan te, laikam, iekšies konflikts starp juristu un politiķi. Kā juristi es nevaru iet ar skaļiem apgalvojumu, bet es pārliecināts, ka nam izvērtē šo situāciju, jo ir iesniegumi gan no kunga puses, kas saka, labi, es tev tagad jautāju gan tā, no malas. Tagad tu mīlējies kā politiķis vai tā kā jurists? Kā cilvēks. Redzi, kā cilvēks. Un tagad es tev jautāju, kā cilvēkam atbildu šo te jautājumu. Nevis kā jurists vai kā politiķis. Kā cilvēks pateikšu, es ļoti gribu zināt patiesību. Tu viņu zini? Nē, tu beidz. Nu beidz, tu zini viņu? Nē. Nu kā tu nezini? Tu nezinu. Teikad, nu kā, nu tu nezini? Nu, tu trīs gadus esi saimā un tu nezini. Nu nevajag, es esmu saimā, bet neesmu tālredzīgs. Gaišredzīgs partijs. Tālredzīgs, tas esi brillēs. Tālredzīgs, jā, jā, nē. Es esmu tālredzīgs. Jo tālredzīgs. Viss ir ok, labi. Gaišredzīgs gan neesmu. Paldies. Par to, ka ir šī te likumdošana, kurā jā, viss pieskāros, dāmas un kungi, mums ir sapuvusi. Dirsā mums tā likumdošana ir pa lielam. Jo, lai tu varētu dabūt būvinspekcijā kaut kādu lietu, lai tu varētu būvēt māju, likums nosaka šobrīd to, ka tev ir jāņem lētākais piedāvājums. Kā mēs Ivar zinām, lētākais vienmēr ir labākais. Vai ne? Tas ir pēdiņās, jo tā nav taisnība, jo, piemēram, jābūvē ir bērniem skola, mēs izvēlamies lētāko būvētāju, un tas, protams, ir vislabākais mūsu bērniem, ja mēs viņam lētāko, un tas ir viskvalitatīvākais PPP. Un vēl, lai to izdarīt, vai tu zini, kas ir Aleksei Misters 20? Dzirdu personu, kurai tiek piedēvēts. Jā, kas tas tāds ir? Andris Amerikas Rīgas. Kāpēc viņam tāds tiek piedāvēts? Misters 20. Kāpēc viņš nav misters puķe? Nu, 20, tāpēc, ka pirms iepriekšējiem vēlēšanām viņš bija misters 10. Ok, bet kas ir 10? Izskaidro man mudakam, kas tas tāds ir? Kas tas ir misters 20? Tas, ko viņam piedēvē, ir... Es tev kā cilvēkam jautāju. Es tev kā cilvēkam atbildu. Tas, kas viņam tiek piedēvēts, ka viņam kadreiz tika līdz 10, tagad tiek līdz 20% no darījuma summas. No kādas darījuma summas? Dažāda. Runa ir gan teritorijas plānošana, gan arī saistība ar būvniecību. Un tagad iedomājamies situāciju tādu. Mēs gribam būvēt bērniem skolu. Mēs, protams, likums mums nosaka, mums jāņem lētākais piedāvājums. Un... likums to nenosaka, to nosaka pasūtītājs. Nu, nu, tas ir iepirkums, tas, jā, kas tas var ir iepirkums. Var es pabeigšu domu. Davai. Un ir jāņem tas lētākais, vai ne? Un vēl misteram 20 ir jāatskaita 20%. Ar ko mēs varam iegūt gal galā kādu būvi? Mēs varam iegūt. Dārgāku par 20%. Mēs varam iedarīt pa vienu piekdaļu vēl lētāku par lētāku. Ja tie 20% ir, tad viņus ierēķina visās tāmēs iekšā. Bet tu man pasaki, Ivar, kā var tā būt, kad ir tāds misters 20? Kas skaitās cilvēks, kuram ir reāli jāats... Manuprāt, viņam, nu, viņam ir jāatskaita nauda par to, kad viņš pilda savu darbu. Tā kā, kas notiek? Kas notiek atklātā veidā? Tu, kā korupcijas bijušais darbinieks, vadītājs, tu to zināji, tu visu zini, jo, Haidī?
ja būtu atklāta veida, vai ne tik atklāta veida, bet būtu iespējams. Nu, ko tu gaidi, ka viņam pienāks slāt šak šetel? Vai pagaidu, vai ko tu gaidi, ka viņi paņēms un iesēdinās cietumā vienkārši tikai tāpēc, ka viņi reizēm sauc par krogā par Mr. 20? Nu, kāds mēs reizē? Nu, kāds reizē? Nē, nu, okay, jā, nē, tur ir skaidrs, ka tas ir, saprot, tas ir politiski. Nu, ļoti... nu, bet tad runājam, tā ir mūsu no, atbildība šobrīd. Mums tagad nav vairs ko klusēt. Ja tavu ģimenes locekļi būtu kaut kādā veidā šajā te ārprātā, kas ir notikusi, tu te nestāvētu ar rokām, kāpēc tu būtu ar putām uz lūpām un nikns un dusmīgs, tu gribētu kaut ko mainīt. Taisnība, bet pagaidi, nu, no sākuma ir jātiek skaidrībā, vai tu domā, ka tas, kas notika tajā maksimā, ir kaut kādā veidā saistīts ar korupciju? Tas varbūt, ka ir. Protams, varbūt, ka ir. Varbūt, ka ir. Protams. Bet davai, lai tie strādā par šito te lietu, kas kaut ko tiešām saprot, nu, tā teikt, losku to bijušie kolēģi, vai ne? Jo citādāk, ja mēs te sāksim spriest tiesu agrā rītā, nu, radio studijā. Nav svarīgi rīts vai vakars. Ir pagājuši divas nedēļas, neviens nav apcietināts. Kāpēc ir tā, ka Čalovskis tika apcietināts ar visiem tik smuki, tā kā filmās, vai ne? Pa logu iekšā, bam, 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 rokdzelži viss aiziet cietumā. Vainīgs, viņš kaut kāds tur enter piespiedu, cipars pārskaitī. Iespējams jā, iespējams ne, nezinu. Bet šeit ir 54 cilvēki. Sākiet man tā, kāpēc nav šādi? Tieši atbildīgās personas, kas ir parakstījuši, nokļūst izmeklēšanas izolatorā. Kāpēc viņas joprojām tur nav? Atbildīgās personas, kas ir parakstījušās, likuši savus spiedogus uz turien. Kāpēc nav? Tu tika nospiedīja pogunskanēja vārdi tieši atbildīgi cilvēki. Kam ir nav zinami tieši atbildīgi cilvēki. Nē, protams, var sākt ar to iesidināt visus un pa vienam laist ārā tos, kas nav vainīgi. Aleksei, kāpēc ir tā, ka... Mēs neesam Ziemeļkorejā. Kāpēc ir tā, ka es braucu ar mašīnu? Es braucu ar mašīnu, ja? Es pārkāpju ātrumu, man apstādina, man parāda radarā, reku tevi ir 20 km plus, vai ne? Maksā. Sots, viss, uzredzēšanos, viss, momentāli likums, lēmums tiek pieņemts, uzredzēšanos, viss, piedavās, ir vainīgs. Kad tu piedavāsi radāru, ar kuru uzreiz nosaka cilvēka vainu, es domāju, ka viss patrināsies. Nākamreiz mēs paukosimies, un mēs tiešām paukosimies, man ir 4. Vieta paukošanās, pieciņā. Tu gribi manu nomušīt. Es vienkārši redzu par to, ka tu paukojies ar argumentiem, tu paukojies, nāvis. Tu runā ņi pa ģēlu. Runa... Tu saprati lietu par lietu. Un reāla dzīve, nu tomēr ir atšķiras. Vai tev neliekās, Ivar? Saki man, nopietni, nu pamāci man, kas ir jādara? Kas mēs tagad te atkal, tagad, kāpēc Ukrainā? Viņi visi iet, ņemās un darās. Nu tagad es negribu, nevajag šo te bunt na karablē. Nu pieņemsim, tagad ne par to ir runa. Mums ir jābūt vienotiem krieviem, ar latviešiem ir jābūt šobrīd vienotiem. Esam godīgi. Tad ieliekam par šo te vainu, teiksim, cietumā, vienu krievu un vienu latvieti. Nu, pieņemsim, tie, kas mums vakar gāja ārā un bučojās ar šīm te tantēm. Redz, ir tā nelēma, ka mums ir sadarstis 8. Nodaļā cilvēktiesības ierakstīts, bet īstenībā ir tā lieta, ka pirmkārt, ja ir stāsts par to Ukrainu, tad Ukrainā tas viss man liekas vienkārši tikai tādēļ, ka es atvainojos, tur jau nu, tas līderis ir krietni stulbāks vēl nekā pie mums. Taisnība, lecam pāri. Lecam pāri Ukrainai, ejam jā. Tagad pie tā, kas notiek pie mums, ja attiecā, ja ir runa, pagaidu, par ko mēs īsti runājām? Mēs runājām par... Mēs kā vienmēr runājām par... Mēs esam novaduši šo valsts tik tālu, ka mēs būvējam lēt strādā nekopcēt speciālisti, pirtspējas līmenis. Un es jautāju vienu lietu. Spiesti taupīt, cilvēki ir spiesti strādāt sliktā atalgot darbu, tāpēc, ka tam ir ekonomiski iemesli, un šie ekonomiski iemesli ir mūsu politiskās elites darbības rezultāts. To es jautāju par šo te korupciju, par šom te visām te lietām un visbeidzot, ko mēs varam darīt? Katram pašam būtu uzdodams tas jautājums, ko es izdarīju nepareizi, ka valsts ir nonākusi tādā stāvoklī. Mums šodien ir jāatrod tā nometne, dāmas un kungi, klausītāji, jas, pie kā mēs piedaram. Mēs tagad, es absolūti esmu pret, mēs tagad krievi pret latviešu, mums jābūt kopā šobrīd. Mēs vienā valstī dzīvojam. Un tas, kas vakar notikās, ko es sāku radīt par to, ka notikās šita naida kurināšana. Kas ir pilnīgi greiz un nepareiz. Kas būtu jādara, Ivar? Nē, nu tas ir, protams, atkal jautājums pretējā pusē. Vienkārši vajadzētu kaut kā mēģināt atrast to, lai cilvēki iet uz vēlēšanām un balso par tiešām kaut kādu saimniecisku izaugsmu un tam līdzīgiem jautājumiem. Nevis mūsu mīļotie politiskā elite nemitīgi no abām pusēm izmanto šo te pašu... Konkrēti, kas izmanto? Kāpēc nevaram, kāpēc mēs... Vajadzētu, latviešu partijām vajadzētu sākt runāt ne tikai ar savu elektorātu, bet arī ar krieviem, piemēram, taisnība, vai ne? Taisnība. Ko īstenībā nebūtu slikti, manā skatījumā, kas varētu pirmais solis tajā virzienā, par ko tu ar tos runā. Kā var būt tā, ka
mums tā sirdsapziņa ir tādā pakaļā, Aleksei. Pasaki, kādā veidā lēto preču veikals no Lietuvas Latvijā pērni nopelnījis 14 miljonus latu. Peļņa viņam ir bijusi šajā te valstī. Kā tas ir iespējams? Lēto preču veikals 14 miljonu inkams. Nu, es redzu, ka leišu ir maleči ar to, ka viņi spēja organizēties, jo tas ir leišu, cik es sapratu, veidotais veikalu tikls. Tā ir laika, kad viņi veidoja savu veikalu tiklu, atbalstot savus ražoties vispirms. Latvija bija uzaicināta Norvēģi. A začiem? Iti kamuto atstavku, da? Значит, в отставку идут те, кто чувствует реальную ответственность. Šitais tad Džeks, kas tagad runā, tas tas Maksims. Bet tas gan ir atlaists, vismaz vienīgais okay. no visiem dēļ. Un pie tam, kas ar bet zin, kas ir ar lielu troksni. Bet es domāju, kad viņš ir labākais menedžers, kāds vispār varētu būt, jo viņš reāli atvaino mani pildi savu menedžmenta pienākumu godam. Viņš tiešām to dara, viņam par to maksā, viņš to dara. Jā, tas ir kretīniski, jā, tas nav pareizi. Bet kāpēc Latvija nevar paņemt šādu menedžeru un aiziet? Kāpēc mēs neejam ar savu pieniekšā? Kāpēc mēs ļaujam šī te likumdošana, kas ir, ka tiek samaksāts, ka lielveikali dempingo cenas uz leju, ka burkāns nabaga zemnieks pārdod par mīnus 10, es pabeigšu domu, un jā, viņam droši. Samaksā pēc pusgada tikai par to burkānu, kuru viņš pārdod par mīnus 10 santīmiem, vispār zem nulles. Tāpēc, kad notiekās šī te, viņi nedalās ar savu milzīgo pēļņu, es nedomāju, nedalās ar Mr. 20, bet viņi, es nezinu, kur dalās, bet viņi nedalās, viņi nemaksā, kāpēc sievietēm ir jāsēž pamperos, pieņemsim, pie Maksimas kases, jo viņas nespēja, viņas nevar iet čurāt. Tāpēc, kad noliekās maksimāli izžmiegt citrons. Tā ir mūsu likumdošana, kur nepastāv par savu cilvēku šajā valstī. Mēs esam mīzēji. Mēs nevaram par sevi pastāvēt. Mums ir bail. Labi pateicis, Šerp pateicis, pareizi pateicis. Maksimus strādā pie 7000 cilvēku. Maksim ir lielākais darba devējs Latvijā. Ja Maksimus, maksimus strādājoši izveidoti visi kopā ar rotbiedrību 7000 cilvēku sastāvā, Maksimam īstu, nevis viņi. Cilvēki baidās, viņiem mums ir tā, kā mēs... Viens baidas, divi, jā. Desmit, 7000 baidas, tas ir šizofrīna. Precedents tas ir, tas ir viens nobaidās, otrs arī nobaidās, trešais nobaidās. Būtu precedents tad, ja Dombrovskis būtu nolicis savus pilnvars, un būtu precedents tad, ja būtu pārēji arī tāpat darījuši. Lūk! Tāds precedents mums būtu. Dāmas un kungi, vai mēs tādu lietu sagādīsim, es nezinu. Mēs esam atpakaļ skan dziesma, kas ir aizliegta joprojām 2013. Gada. Decembrī viņi ir joprojām aizliegta Baltkrievijā. Džeks, kurš to dzied, nositās tepat Latvijā 90. Gadā. Spirits and Wine. Pārsteidzoša iedekšanās. Andrejostā, Spice Home un Liepājā. Blakus, blakus, sēdēt. Labrīt. Laikmūti, Pumefēm, Suņabūdā. Studijā Artus Kaimiņš. Kur nav tik droši, kā Suņabūdā? Viss cieņa bijušajam premjerministram Dambrovskim, bet saki man, Aleksei, tā. Jūs teicāt, ka vajadzēja demisionēt kādām amatpersonām. Jā. Kurām, jūsuprāt, vajadzēja demisionēt? Es domāju, tās amatpersonas pašas arī zina. Vai jūs to pateikt arī skatītājiem? Es negribu norādīt uz citiem, es paradu svērtēt savu rīcību. Jūs runā jūsējā.
Solvita. Kāpēc ir tā, ka mēs nerunājam atklāt valodu šajā valstī? Kāpēc? Nu, tā ir katra cilvēka izvēle. Man labāk patīk runāt atklātu valodu. Tad runā? Es uzskatu, ka bija jāatkāpjas vispirms Rīgas būvvaldes vadītājiem. Ja viņš to nav izdarījis... Kā uzvārds? Kā uzvārds ir būvvaldes vadītājs? Tas ir kaut konkrēts cilvēks. Jā, viņš... Kā viņam vārds ir? Vārds, uzvārds? Neatceros precīzi. Vārds, uzvārds, Ivar. Es neatceros arī tiešām. Viņš bija pietiekoši daudz redzams pēdējās nedēļas. Tātad būvvaldes joprojām vadītājam ir jāatkāpjas tavuprāt, ja? Okay, arī joprojām. Jā. Bet patiesībā viņam pirmam un varbūt pat vienīgam būtu jāatkāpjas. Ja viņš to nav izdarījis, būtu jāatkāpjas viņa tiešam priekšniekam, Rīgas mēram Nilam Ušakovam. Okay. Viņš to nav izdarījis, un gan pēc sirdsapziņas, gan pēc sabiedrības pieprasījuma, kādam bija jāpasaka, es uzņemos atbildību, to izdarīja premjers. Jā, viņš to izdarīja. Un tagad izveidos interesanta situācija. Ir vairāki cilvēki, kas joprojām saka, ka Ušakovam tik un tā jāatkāpjas, bet es laikam drīzāk piekrestu Ivetas Kažukas teiktēm, kad karalis atkāpjas, par bandiniekiem nerunā. Jā, piekrīt, man patīk šie te visi citāti, tāpat tās, kā man patīk dīzel slogans par to, ka dīzel slogans, starp citu, es jums iesaku vienotībai nomainīt sloganu, ir tāds dīzel, zini tādu drēbi tādu izplatītāju, ir dīzels, ja? Un dīzelim bija kaut kas tur, beigsim muldēt, davai darīsim, ja? Ļoti skaisti. Beigsim muldēt, davai darīsim. Tas, kad tagad to Ušaku mēģina nomest nost uz šo te visu, skaidri lietu, protams, tagad te katrs bīdi savus te lietas, marionetes aiziet, visi te notiekās. Ivar, pasaki man tā, tad tu no malas to visu noskatīsies, un tagad pilsoniskā aktivitāte ir ļoti augstā līmenī valstī. Tu runā par to, kas vakar notika? Vai, nē, es domāju, vispār pilsoniskās biedrības, šī visi cilvēki ir tiešām saņēmušies jaunieši. Paldies jums, jaunieši, paldies jums. Mēs esam tie vēlētāji. Taisnība. Tas ir, ka nu, katrā gadījumā vairāk noteikti nekā pirms krīzes. Tas pavisam noteikti, jā. Vai tiešām tā ir patiesība, ka mums būtu jāiziet 40 gadi pa tuksnes, kā Mozus vadāja savu tautu? Lai, jo viņa bija tik ļoti grēkojusi, lai viņa varētu atrast savu vietu zem šīs te saules un plaukt un zelt. Vai tiešām maniem bērniem tikai būs kaut kāda normāla dzīve šajā valstī? Vai tiešām būs tā, ka šī te korupcija un kad visiem jāmaksā un kad visu laiku ir kaut kas, ka šī te sistēma, kad viņa valdīs pār mums vēl 20 gadus? Kad tu pēdējo reizi es pats kaut ko maksājis kādam, kur visiem ir jāmaksā? Tu līd pateikšu. No? Es nevaru maksāt, mani pazīst. Ok, bet visiem pārējiem tikai liekas, ka maksā. Man liekas, tas ir arī viens no stāstiem. Ok, pie mums ir korupcija, un viņi ir patiešām jāizķer, īpaši tad, ja viņi tajā politiskajā vai Rīgas domas kaut kādā tur līmenī, bet nedzīvosim pārliecībā, ka mums ir apkārt vienīgi zagļi. Nu nav tā. Ok, nu, nav bet, tā, bez, nu. Bet atvainojiet man šī te sistēma, ka ja tu kaut ko gribi, tev jādod kukulis. Pieņemsim, ka, pa ko visi arī runā. Ok, davai kukuļi, aizmirstam, tāda lieta nav. Latvijā nav. Ir. Bet tikko, kā teica deputāts, ka ir korupcija, jo ir likumi. Ir, kur ir likumi, tur ir... Tu to teici. Es to teicu, jā, es to teicu, manuprāt, tā ir, Tātad, tas, ka mums ar infrastruktūru valstī visi kārtībā, ceļi mums ir burvīgi, tas, ka mums ir burvīgas mājas jaunas, mums ir tikko kā uzpūš vējš, 20 tūkstoši mājām nav elektrības. Super! Viss ir kārtībā, neko nevajag mainīt, tāpēc, ka visur ir kaut kāds lētāks, mazāk un nekvalitatīvāk izdarīt. Viss ir tādā veidā. Likumi! Kā gribi, tā brauc vienkārši. Ņemies, ja tu zini likumu, apēj viņu ar likumu. Kā tas notiksies? Cik ilgi tas notiksies? Cik ilgi mēs skatīsimies uz šitiem 100 kungiem? Atceries, citāts no Bulgakova, kuru tikko citēju, Ušakovs, razruha načinājās ne v klazietach, razruha načinājās v galavach. Kamēr cilvēks katrs, vai vismaz liela daļa, negribas pārmaiņas, pārmaiņas nebūs? Ziniet, ir tā, kā vecs stāns saka baznīcā, tam, kam tu tici, tas arī būs cienījamais suņu būdas skatītāji. Es pasvītroju vārdu cienījamais. Notici sev, notici šai te lietai, kad ir jāmainās,
kaut kam, jo ja tu neticēsi, tad otrs cilvēks arī nenoticēs, un trešais nenoticēs, un ceturtais nenoticēs, un nekas fucking nemainīsies. Būs tā, ka šis te būs vienkārši tāds maziņš precedentiņš, kas ir noticies, un aizmirsīsies, viss taču nāks jauni sūdi, veci aizmirsīsies. Nē, daram tā, kad pirmais solis ir spērts, ejam tālāk, necīnamies, mums nav ienaidnieks latvieši, mums nav ienaidnieks krievs, rasijāņi. Российские люди, которые говорят по-русски, это мы вам, как это, не враги. Не враги, мы латыши вам не враги, мы в одной стране живем, мы здесь одинаковые все, мы не против вас и вы не против нас, мы вместе, так что, пожалуйста, как-то соединяемся и нам надо менять эту всю систему, где мы живем, это наша ответственность. Это будет наш, для нас это все будет. У нас, mums ir labākā geogrāfiskā, geopolitiskā vispār vieta, kur mēs atrodamies. Mums vajadzētu būt tā kā Šveicē. Kāpēc mums tā nav? Mums ir Hanzas ceļš vecais. Mēs būtu tik bagāta valsts, ja mēs kaut kādā veidā nebūtu šis te, kas tagad ir. Man liekas, ir skaista atbilde no vēstures. Jebkura revolūcija izdama ģēnija, izteno varoņi, un tās rezultātus izmetu neliešu. Ivar, pasaka tu arī kādu citātu, tu arī grāmatas lasi. No, es kaut kā mēģinu par saviem vārdiem runāt, bet ne, tas stāsts jau ir, man liekas, tajā ziņā tur ir taisnība par tiem 40 gadiem, tas ir baigi smagi, ko tu saki, Artus. Par to ir runa. Tas, bet tur kaut kā zinām cerība, protams, tajā ir, ja tu paskaties, piemēram, uz to, cik aktīvi un kā skatās uz pasauli, jaunie ļaudzi, viņi skatās savādāk nekā tie, kas, nu, restīvi, kas ir dzimuši padomju laikos un savukārt, kas attiecās uz to domāšanas maiņu, ir skaidrs, ka mums ir jārunā par praktiskām lietām, par konkrētām lietām, kas ir jāmaina. Un nevajag ganīties par to, cik drausmīgi slikti pie mums ir. Ir vietas, kur ir krietni sliktāk. Nerunājam par to. Jā. Tas, kad kaut kur kāds smird vairāk, jā, lai viņš smird. Bet mums ir iespēja mazgāties pašiem. Taisnība. Ja? Tad mazgājamies paši. Davai mazgājamies. Mazgājamies paši. Kā tu ieteikti mums mazgāties? Pirmām galvenām kārtām paskatīties uz to, ko mēs paši ikdienā darām, un ja ir runa par kaut vai to pašu korupciju, tad elementāri nedot tos piecīšus policijas. Es iesaku, darām tā. Aleksei, iedomājamies tādu situāciju, kā mēs varam korupciju izdarīt, novērst. Elementāri, Watson, mēs vienkārši neejam uz darbu. Viss, mēs neejam pusgadu uz darbu, kur viņi no valsts pēc dienā jau nav nodokļi. Ir vēl viens risinājums, kas ar taiviem vārdiem saskan, jāatceļ visi likumi, un tad nebūs ne noziguma, ne korupcijas. Nē, iedomājamies, vienkārši neejam uz darbu, šitiem milzīgie uzņēmumi nedabūna vairāk naudu, tā kā Indijā. Indijā šādā veidā tika vaļā no Angļiem, vienkārši indusi saprata, fuck you, mēs neejam pie jums uz darbu, viss. Un kas notikās, Angļus nahrenizēja no turienes? Nu, pagad, tu gribētu dzīvot Indijā? Nē, es saku par leidu, kādā veidā notikās tā lieta. Ar to, ka nav jāstrādā. Vēl viena lieta, nē, kādā veidā tu vari cīnīties, tu vari cīnīties. Tu vari strādāt, jā. Bet nu kaut kādā veidā, ja mēs neejam uz darbu, viņiem nav uzreiz viss apstājās, viss nodokļi apstājās, viss apstājās, viss valstī nav viša, fu, nav vairs. Dāmas un kungi. Nav, tas arī nav. Nē, nu, jā, okay, nē, tas ir, nu, tas ir, kā jūs sakat, krājņi varianti. Nu, davai domā. Raidījums ir domāts priekš tam, lai domā. Un nevis domā mājās, sēžot zem galda kaut ko, bet domā tagad, jo ir jādara. Nu, pasaka, tu esi politologs, tu jauniešu smāci universitātē, ja? Nu, ko tu viņiem saki tagad? Tagad tev nemainās lekcija ciklus, tev nemainās uzstādījums lekcijai. Mainās uzstādījums uz to, ka ir vienkārši vairāk jāskatās uz to, kas reāli notiek un mazāk jāklausās visādos skaistos populistiskos saukļos un jāiemācās kritiski domāt. Tas ir tas pamata jautājums, kas tiek mācīts. Un tas arī attiecās uz tiem dažādajiem bļāvējiem vakar un aizvakar un tā tālāk. Nu, gal galā var paskatīties tomēr nu, kaut kā tā nu, maķenīt varbūt kritiskāk uz to, kas notiek apkārt. Paldies jums, kungi, jūs atnācat pie manas ciemos. Šeit jums ir dog tagi. Lūdzu, katram kaklā. Es ceru, ka es pareizam iedodu visu pagatā. Tātad vārds Aleksejs. Aleksejam šeit, tas tev kaklā ir. Viens ir tev, otrs Salvitai. Ja nu gadījumā, tu, kad tu nomirsti, tad Salvita zin, ka tas esi tu, kad zini nomirsti. Savukārt, tas ir tev sievai. Tas mierina. Ja tad katram mums ir sponsors Spirits & Wine, tas ir lielākais alkohola tirgotājs šajā te valstī. Lūdzu, katram pa šņābim, ņemiet cieta. Visiem liels paldies, ka jūs atnācāt, kungi. Es pateikšu tā, ja jūs jautāsiet man... Nu, jūs ziniet, kas tagad notiks? Labs jautājums. Ziniet, man liekas,
Džeki, ka notiks tas, ko cilvēki darīs. Un tas, ko cilvēki darīs, būs atkarīgs no tā, kam viņi tic. Ir vērts runāt par lielām lietām un par svarīgām lietām. Šodien mums skanēja revolūcijas mūzika no Coja. Tie, ka mēs nākam trešdien, mums būs atkal viesis no Saimes. Varbūt jau bijušais viesis no Saimes. Skatīsimies, domājam līdzi, neatslāpstam. Neatslāpstam. Nekādā gadījumā. Viss paldies jums līdz nākamajai trešdienai. Visu labu noklausieties dziesmu. Just